MIDI trendiem, kas ir Latvijas tādas interesantas norises, kur mēs jums pirmajiem pasaulē parādām tīzeri no mūsu aprīļa beigās paredzamā Meaningful Brands prezentācijas. Un to izstāstīs Santa Sanika, un viņa iezīmēs tādus dažus slaidus, kur ir redzams, kas notiks. Tad 14. gada beigās mēs jau otro reizi veicām Meaningful Brands pētījumu, kurš ne tikai novērtē zīmolus, cilvēku attieksmi pret zīmoliem, bet sniedz arī padziļinātu attieksmi sabiedrības noskaņojumā, parāda, kas cilvēkiem ir svarīgi, kādas viņiem ir prioritātes. Un tad es parādīšu nelielu ieskatu tieši par sabiedrību, kā cilvēki šobrīd jūtās. Lūgums bija novērtēt savu pašreizējo dzīves līmeni, tādā veidā, kad jāiedomājas treps ar pakāpieniem, kurā trepju augstākais pakāpiens ir labākā iespējamā dzīve, un zemākais pakāpiens ir sliktākā iespējamā dzīve. Tad šobrīd latvieši 10 balvu skalā vidē jūtas uz 5,8. Labā ziņa ir tā, ka tas ir nedaudz labāk salīdzinot ar 13. gadu, vēl tas ir nedaudz labāk salīdzinot ar igauniem, un nedaudz sliktāk nekā lietuvieši. Un šis izaugums radies no tā, ka par 5% samazinājies to cilvēku skaits, kas vērtē savu dzīvi skalā no 1 līdz 4. Tad šobrīd tas ir vidējais vērtējums 5,8. Latviešiem tās top 3 prioritātes ir, te puse piekrīt, kad ir svarīgi, lai dzīvē ir cilvēki, kam viņi rūpētu. Vēl latviešiem 4 no 10 grib gūt tādu gandarījumu, sasniegumu sajūtu tajā, ko viņi dara. 35% apgalvo, ka, lai būtu laimīgi, ir nepieciešams labāks dzīves līmenis un būt fiziski labā formā. Savukārt tas, kam gribētu, piemēram, veltīt vairāk laika, lai būtu laimīgi, ir iemācīties darīt jaunas lietas, apgūt jaunas prasmes, iemaņas. Un, kas ir interesanti, mēs varam paskatīties šos pašus rezultātus salīdzinājumā atkal ar Igauniju un Lietuvu. Un tad, piemēram, kas ir igauņiem svarīgāk nekā latviešiem vai lietuviešiem, tas ir, lai būtu tie cilvēki viņu dzīvē, kam viņi rūp. Tad, kā jau minēju, latviešiem ir nozīmīga tā sasnieguma sajūta visā, ko viņi dara. Tā pašā laikā, ja to apgalvo 4 no 10 latviešiem, tad Igaunijā tas ir tikai 15%, bet, piemēram, Lietuvā tikai 9%. Kas Lietuvā ir svarīgāk, tas ir atkal pamanīt mazās lietas dzīvē un lai ir vairāk laika priecāties par tām. Un kopumā mazāk svarīga prioritāte šobrīd ir izcelties, būt atšķirīgam no pārējiem. Arī vides problēmas šobrīd nav tik aktuālas. Un iesaistīties un palīdzēt citiem.